Jautri arī Covid sakarā, jo koronavīruss plosās, koronavīruss ir sagaidījis otro un trešo vilni. Valsts ar to mēģina tikt galā. Krievijai nekas nesanāk, vai arī sanāk ārkārtīgi, tieksim tā, pieticīgi, tāpēc ka liela valsts un liels ārprāts un liela nesakārtotība. Mēs saņemam ziņas, ka mūsu sportisti Jānstīm un divi Jānks, ja Jānstīm un Jānks Strelnieks ir dabūjuši šo vīrusu, lai viņiem veselība, lai izveseļojās, viņi spēlē Krievijā, attiecīgi, mēs saprotam, ka tur tā riska zona ir. Protams, ka var pasmaidīt, kas tur ir, kā tur ir, bet veči pieņemam to. Un arī dāmas pieņemam to, ka vīrus ir uz laikiem. Tas te būs, paliks, adaptēsies, pielāgosies, bet tas būs. Līdz ar to jārēķinās, jābūt ir piesardzīgiem. KHL sakarā tur piesardzība nevalda. Piemēram, Rīgas Dinamo spēlē savā laukumā ar Minskas Dinamo. Minskieši pirms spēles, ielidojot Rīgā, noskaidro, ka viņa sastāvā ir Covid nesātāji. Attiecīgi, loģiski, viņi savā valstī vispār ir pasludinājuši, ka tur ir Covid brīva zona. Tātad tur neviens neslims, bet šķērsot robežu tas tā notiek. Šī atved Covidu taču iziet. Nu, tie, kas ir saslimuši, tie laukumā nedodas. Uz soliņa arī tas treneru korpus neparādās. Taču vispār nonāk līdz laukumam un spēlē pret Rīgas Dinamo. Zin kā, un tajā brīdī ir kaut kāda jautājuma, kurš starp citu mūsu kolēģi no sporta centra ir uzdev un prasīja, kas te notiek, kādā sakarā, kur ir karantīna, kur ir ierobežojumi, un tad mūsu valdībai tie, kas apstāv šo stāstu un pieskata, tie saka, nu, profesionāliem sportistiem tas tur mazliet citādāk izskatās, jo, nu, tur Rīgas Dinamo pat pieņem lēmumu, bla, bla, bla. Nu, vīri un meitenes, ja mēs šādi te attieksimies pret šo nopietno lietu, tad Rīgas krogos un restorānos pārsvarā, tad, kad viņus nāks pārbaudīt, viņi teiks, tie ir sportisti visi. Viņam nelīp nekas, pret sportistiem Covids nelīp. Un attiecīgi, vai arī Covids izturās pret sportistiem citādi. Ja? Un te ir tas žanrs, ko nevajadzētu pārspīlēt, ka nu, vai nu mēs ievērojam, vai arī neievērojam. Un ja negribam ievērot, nu, tad kā padomu laikos izgudrojam kaut kādas muļķības sūdas un brienām tālāk. Kas notiks ar Rīgas Dinamo tālāk? Viņi aizbrauc izbraukumā uz Krieviju. Paturam īkšķi, lai mūsu puikas nātved no šī izbraukuma atkal šo sērgu un lai nebūtu lieki uztraukumi šeit mūsu valstī.